Re, viss ēters ir te! Jau pēc 5,5 minūtēm uz Kīvi no Rīgas dosies Rīgas dāvinātie autobusi Ukrainai, Kīvai, kas piepildīta ar humāno palīdzību. Jā, un autobuses pavadīt ir devusies Madara Līcīte, un ar viņu tagad arī sazināmies. Labrīt, Madara! Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, šobrīd atrodos pie autobusiem, kuri todēļ dosies ceļā, un es pat varētu pārfrāzēt un teikt, ka šie 10 autobusi ir pilni Latvijas cilvēku mīlestību un atbalstu. Ukrainai mums sarunai pievienojas Rīgas satiksmes valdes priekšsēdētāja Džineta Innos. Labrīt. Un sakiet, cik linda ir bijusi cilvēku atsaucība? Vai šie autobusi tiešām ir visi pilni? Pilni, līdz augšai pilni, ja tā var teikt. Tā mēs ielikām pilnīgi visus ziedojumus, kas tika savākti pirms jaunā gada. Tā ir galvenokārt pārtika pieaugušajiem bērniem, sunīšiem, kaķīšiem, visdažādākās saimniecības preces, faktiski visi, ko cilvēki ziedoja. Mums izdevās salikt visos 10 autobusos, tā kā neviens autobuss tukšs nebrauks, par ko mums ir milzīgs gandarījums, jo likās, ka otro reizi tomēr piepildīt vēl 10 autobusus, nu nebūs tik vienkārši tīpaši Ziemassvētku jaunā gada laiks. Ja. Kā rāda pieredze, vai kuru reizi bija cilvēki atsaucīgāk? Pirmo reizi vai tagad tieši šajā Ziemassvētku laikā otro reizi? Es teikšu, ka drīz vienādi. Pirmā reize droši vien bija tāds vēl emocionāli sāpīgāk, nu par cik tas bija tikko, ja šis kara sākums. Šobrīd uz Ziemassvētkiem cilvēki nebija, nu, atsaucība tikpat liela, ja vēl ne lielāka, jo apģērbus, segas, siltās lietas mēs visas esam salikuši un vedam projām, bet tādas mazākas lietas tās vedīs ziedot LV ar atsevišķu automašīnu, jo vienkārši fiziski autobusos nevar ielikt vairāk, lai viņi veiksmīgi aizbraukt līdz galam, ir kaut kāds smaguma limits. Jūs pašiem bija grūti vai sarežģīti atrast šos autobusus, kurus ziedot, un vai jūs varētu ziedot, piemēram, arī vēl kādu citu transporta līdzekli? Nav vienkārši atbildēt, redzēt, tie lietot autobusi, tomēr viņi ir 20 gadus braukuši šeit. Mēs tomēr vēlamies, autobusiem ir pirmkārt ne tikai jāizbrauc uz Kijevu, kas ir 1600 km, bet arī vēl tur jābrauc un jāvedā pasažierus. Pirmie 11 autobusi, cik mēs zinām, cik mums ir atsūtīts fotogrāfijas, un arī paši uzņēmuma darbinieki saka, ļoti labi kalpo joprojām, tā kā pat nav nepieciešams kaut kādas rezerves daļas no mums, neviens neko negaida. Mēs ceram, ka arī šie 10 autobusi būs nesliktāki, bet, nu, protams, ka jaunus mēs nevaram, jauni mums pašiem ir vajadzīgi, mūsu iedzīvotājiem. Nu, katra nākošais, ja mēs vēl varēsim kaut ko, mēs skatīsimies, bet tas būs vairāk atkarīgs no tā, kādā stāvoklī ir tehnika. Jūs zināt, vai šiem autobusiem, kur viņi tiks izmantot, vai tie būs kā pasažieru pārvadājumi, vai varbūt kādiem citiem ir? Pilnīgi noteikti tie būs pasažieru pārvadājumiem, papildinot jau šos 11, kas Kijevā kursē, dažādos maršrutos, cik mums ir zināms, un tātad šie nāks kā papildus vēl autobusi, kas palīdzēs atslogos Kijevas Kijevas Trans uzņēmuma autobusa trūkumu, jo viņi dod tālāk arī savus autobusus uz tām pilsētām, kur vairs sabiedriskā transporta vienības neeksistē. Jā, to daļa arī šie autobusi dosies ceļā. Vai jūs varat atklāt, kāds varbūt būs šis maršruts un varbūt cik arī liela bija šoferīša atsaucība? Mums ir ļoti brīnišķīgi vadītāji. Nu, tiešām jāsaka, komanda ir izcila. Ir tikai viens vadītājs vai divi, es uzreiz nepateikšu, kas brauc otro reizi, jo gribētāji braukt un vest autobusu ir vairāk nekā mums autobusu, tā kā mēs no tāda viedokļa varētu vēl un vēl braukt. Bet jā, autobusi divas, tātad divas pilnas dienas brauks cauri Latvija, Lietuva, Polija. Trešdienas naktī nakšņos pirms Polijas, Ukrainas robežas un agri no rīta, ceturtdien no rīta autobusi būs uz robežas, kur viņus sagaidīs Kijevas uzņēmuma pārstāvji un vadītāji nodos autobusus ar visu krāvu, ar visām mantām, kārtos formalitātes un autobuss dosies prom uz Kijevu. Atliek tikai novēlēt laimīgu ceļu. Paldies jums par sarunu. Un tagad, kolēģi, atgriežamies studijā. Jā, paldies. Mūsu kolēģai Madarai Līcītei. Tātad 10 Rīgas dāvināti autobusi šodien jau tūlīt pēc minūtes faktiski dodas uz Kijevu. Jā, pilni ar cilvēku saziedotajiem palīdzību.